Fotogrāfu Jāni Deinatu pārliecinoši varam saukt par līderi šodienas teātra mākslas iemūžināšanā. Iespējams, tieši tādēļ viņa kārtējā izstāde Ainas divi pasaules mala ir aplūkojama tieši Dailes teātrī. Tiesa gan izstādes darbi ir mākslinieka mēģinājums pētīt ne tik daudz teātra, cik cilvēka vizuālās uztveres īpatnības. Šie darbi arī ir sava veida teātris. To uzdevums ir pārsteigt, izaicināt skatītāju redzes un uztveres spējas. Tās ir ainavas, klusās dabas elementi un portreti, kas kopā veido noskaņu vīziju. Lielākā dzīves daļa tiek pavadīta kaut kā nejauši, kaut ko darot, neapzinātos šī mirkļa vērtību, kaut gan tieši tā ir tā īstā dzīve. Tāpēc, ja jūs skatāties attēlos, man ir svarīgi, kad es fotografēju, lai tajos nebūtu nekas svarīgs. Šāda attēla radīšana fotogrāfijas mākslā nav nekas jauns. To ir pielietojuši meistari vēl pirms 100 gadiem, eksperimentējot ar dubulta ekspozīciju. Deinats ar to ir aizrāvies un atzīst, ka tas ir unikāls veids, kā vairākus mirkļus savienot vienā. Tas ir šīs mākslas brīnums. Es personiski tīri tehniski nofotografēju vienu, nofotografēju otru, nofotografēju trešu. Manās izstādēs ir ļoti svarīgi, ka tas ir darīts vienā vietā, lai būtu šīs vienas vietas atmosfēra. Un arī vienā laikā tas nav pēc tam mākslīgi savienots. Pats meistars atzīst, ka ir vēlējies radīt romantisku izstādi, un tas ir izdevies. Izstāde Ainas divi pasaules mala līdz 12. Jūnijam varēs aplūkot ik viens Dēles teātra apmeklētājs stundu pirms izrādes vai arī izrādes laikā. Jānis Lācis, Mārtiņš Prieškauns, Latvijas televīzija.